Ah oui, pareil. Oui, c'est bien, pareil. C'est la Redbox. Nu, kvartāls vienkārši, te būtu kvartāla iela vienkārši paredzēt, bet, nu, braucam uz depo. Tā, pirmdien, darbdienas sākums. Es, kad zāģēju, tā es daru galdu. Zāģi. Es tikai Smakits zāģim ieliku disku disku 250 mm dabūju pišķi 5 minūtes paflaksēt diezgan liels zāģis bet tā nu, pēdz gadies diametrā tā te kvadrācijas zāģēji Bet es 45 grādu leņķi zāģēšu. Redzēsim, kā būs. 7,5 griezīšu, tā būs 7,7. Tev vajadzēs viņš 7,5. Tā, samainīju otrā pusē, nu pareizi otrā pusē. Tas jau man rāv iekšā to putoplastu kaudze. Un tam šitam rāv iekšā. Nu, bet nāk tur ierāk iekšā. Nu, ko darīt? Labi ir. Nē, tas jau spakliet ciet, ka es tu neko neredzēt, tas pupmīz. Daudz baltais. Viši smako. Kas ir? Kas nav? Tīrs. Tā, viši piedeg. Nē, piedeg ne, bet tā pīlī, var pīlīt tur. Un tā, mēģināsim zāģa. Tā, kas tur ir. Viņš tur ir. Viņš tur ir. Tumīn. Var redzēt. Kā jā. Fonā ir veca durve, kur restaurēs. Uz tā fona ir teikt, tie stūriši. Daudz. Kaudzī. Tāda. Nu, tāda viša vēl tāda īsta. Tas ir viens panels tikai šis viens panels. Tikai viens panels. Kopā es piecas sagriez. Piecas panels. Piecas, laikam, jā. Un tas ir kopā sanāca. Katrā panelī. Ir pa kādiem, nu, 14 metriem. Tas kaut kāds 74 metri. Šeit 60 metri ir. Bet ne, tikai diezgan daudz brāķis nāc man. Tev būs daudz izgriezis, visādi stūri būs jāgriež ārā. Un tā plāns, var teikt, ir tā. Divās dienās visu pilīmēt visādi dzīvoklē. Divās dienās. Un vēl divās dienās visu pārvilkt. Viss ar pilīmies šito, kā es vadošu pakteli. Nu, tas ir flīži, nekur te sakret. Nā, sakret. BK, laikam to. Un ar uniflotu pārvilks pēc tam pāri. Nu, tā 5 mm. Un 5, jā, 5 mm, domāju, tur tādā, to pārvilks. Es siet nekādu nelikšķikšu. Siet nekādu nelikšķikšu. Tad tas baigi, nu, tad... Sestdien. Oi!
Nu, šitā puņē, nu, nav. Okay. Tā, labi, ir nekas cikļā. Tā. Oh, tā. Un tā, nu, tikko tiepo maisus un jaunu maisītāju, ar kur es maisīšu. Nu, jūs taču šeit man, šis man salūz. Šis man salūz. Šis bija labāks maisītājs, bet tāda mazais nebija, bija tikai lieli, un tie baigi dāri maksāja. Nu, tas bija šitāds. 2 eiro maksā. Tā, kas mums tiek, tie man viss turās. Nu, slēdzis iekšu, aha, slēdzis. Ah, iest, gaismies. Tā, aha. Apjūvis. Tas nav pa nakti nokrips, nav nos, turās klāt. Turās klāt. Redziet, tā turās klāt, redzēsim. Šitas eksperiments, to, ka es gribētu mājās sev, taisīt, lēnā garā. Šis eksperiments ir. Nu, nekā viņam vajag turēties. Nu, viss nevajag vajag turēt. Nu, tā jau visi mājas, kur renovē, tad, nu, noteikti, tad žāk materiāli renovē, visi mājas, tā jau viņas ir. Tā. Askavotāji. Te man sirds ir. Pieskavoju visu. Daudz ne, bet, nu, druši spēj, tas ir tikai druši spēj. Neko jau viņu. Man liek virsū, lai... Jā, nu jā. Jā, nu, knifots. Tas ir neliekam. Tā. Nav knifots. Man jau, es jau tā mazliet tur uztaustos. Pūkmīs. Tā. Apmēram. Tad ir daļa spājaņa. Būt bišķi mazāk. Apēc tam pieliet. Man māc ir tā, ka ielai ūdeni, un pēc tam ar tādu gipsis mēm tādu bišķi kalniņu jābūt. Māc kalniņu, es aizņemu mēram pusi un to platības mēm tā. Nu tā. Un tad tikā pietiek. Jo ūdnīgu zinu galvu jābūt. Būs paika. Šis ir 4,5 grādus, bet es 45 grādu ventīlē varu vilkt. Tā, divi man ir. Viens un divi instrumenti. Es gribēju kā tāls, bet es gribu vairāk. Labi.
bet nu, kas ir piezāpēs. Es vēl nezinu, vai es paspēju uzvilkt. Ja paspēju, tad es esmu biezāk, nepaspēju. Spājas, ka nav stabils arī. Uztās, nedir. Kā, lai arī neģi pasu? Tā jābūt faktelē un ir flotā. Iepēc tā ģips arī jātais. Tieši kā ģips ar tāpatās jāmais. Kalniņš un pilnīgi pietiek. Viņš bišķi īstenībā kā uzbēr, pēc tam piebēr klāt nevar. Kā viņš samaisa ar kādu konsistenci, citādi ar kādu jāsat. Principā tas jau sacietējumā. Tikai pusstundu pagā viņš jau visu cietējā. Tā kā, nu, es aizinu. Es varu vienkārši apcieties, pēc tam pārvilks pār vēlreiz. Tā kā jau tagad siets jāsamais tagad. Pilikšu sietu un pakulēšu. Tā. Tā, tik tālu stīts esmu. Pa trijām stundām. Pa trijām stundām. Un tad būtu vēlreiz jāvāk. Tā. Pusotrs. Orķels. Orķels. Un jā. Es vienkārši domāju tagad, piedodiet, domāju. 3 stundas, ja es skaitīšu. Nu, var teikt, 4 stundas maisa. 4 stundas maisa. Vēl būs kopā 6. Tas ir 2 maisa dienā. 2 maisa dienā, bet baigi nukurstīšanībā. 2 maisa dienā. Tātad
Vēl divas dienas. Šitā vēl divas dienas. Tā. Eko es sēdienu, es atnācu pastīties, kā tie ir. Nu, viņš labi turās klāt. Ļoti labi turās klāt. Jā, man patiek. Super ciets, viss sacietējs ir. Te ir kaut kur šajā vietā ir kaut kādi no 8 līdz 12 mm. Šeit ir no līdz pašam stūrītim, jo reikina līdz pašam stūrītim. Tad ir kaut kāds no kaut kā pusotcēmets. Te ir tāds un šeit ir patās. Šitas orķils pusapuls tāds. Te ir rādījusā 15 cm. Tieši tāda līma, pilīmē to plastā tādu, kas ir sakrēt to, ko siltuma izolācijas paneļas līmē klāt. Viņš ir ļoti tāds, nu, viņš ļoti izpārķējuši sakals, viņš ciet, bet viņš kaut kādas labi laika ir diezgan labi. Viņš ļoti ciets, pēc kādu laiku ciets, ļoti sacietē. Bet kādas trīs dienas viņš ir tāds diezgan tāds. Tā kā mēram, kā varētu saukt. Tā kā ir jau, mēram, tāda ļoti forša. Plastiski, ļoti plastiski un tālīdzīgi. Tā. Svetnās pastīties, ka šeit vienkārši bija burbulis, vienkārši izpīdi iepakaļ. Es uzliku, un te tās gaisa burbulis, laikam, pavalkas pāri. Tas gaisa burbulis vienkārši šasmēdē. Dabūja izpīst tiekšā pirksta. Kad viņi bīzāk taisti, viņi tādu gaisa burbulīšu tādu iekšā, tur neko nevar darīt, tur tas tā, vienkārši būs pēc tam, kad nužos, tu būs bišķi apies slīpē, jānogruntē un jānolaiž vēlreiz, nu, plānā kārtiņā. Tā, jānogruntē būs obligāti, jo tā plānā kārtiņa, vienkārši viņš neiesūc ātri, un viņš, nu, tā mēs darām. Kā pilkšu, šitas ir arī sakiet iekšā līdzīm. Kā iekšā aiziet. Tā. Pīzmē viņš ir vispār jau varētu laist šitā, bet viņam viņš žūs, nezinu, šitas ir pirms trijām dienām laists. Man tāds aizdās, viņš ir kādu nedēļu jau žūs. Ja pīzim ir daudz laika, var laist šādu. Bet tajā vismaz divas nedēļas jāgaida, kad nožūs. Vismaz divas nedēļas. Tad var laist. Bet ja steidzās, tad man redzēt, tas ir tas pusaplīts. Tad te, ko redzu, redzēt, pusaplīts ir. Tā viņš ir, tā viņš forši laukās īstenībā. Nu, viņi var pēc tam, pēc kādu laiku, viņi var pārvilkt. Nu, tādā veidā pārvilkt, pēc trīs dienām arī var pārvilkt. Ar Uniflotu to neizdarīs, Uniflotu uzreiz jāvāk. Šito var tā, nokustīt. Man galvenais, man tā lapciņa pat nenodilst. Šito fleks izgriez vienkārši. No, tas šis bija kādreiz datoru vāks. Metāla korpusu no datoru paņēma vāku. Tas būtu arī viss. Un tā. Svētdien atnāca, man vienkārši aizrēķina kontakts. Tā, iztās viss turās. Man jau patīk. Pat mājās nesagribējās tādu. Pat mājās sagribējās. Man nav tik augsts griezt, bet nu, uzvilkt jau varu.